Atgriežamies pie gaidām krīzē un pēckrīzē un pie mūsu vecās labās Eiropas centrālo banku sistēmas. Tas, kas tad notika, vai ne, krīzē, centrālās bankas darīja visu, lai Komercbankā būtu pēc iespējas daudz lētas naudas. Bet kur tur ir tas gaidu elements? Jā, Mārtiņa, principā gaidu elements tur ir bijis vienmēr. Tikai atšķirības starp pirmskrīzi un pēckrīzi ir centrālās bankas vēlmē šīs gaidas ietekmēt, jo pirmskrīze bija kā? Centrālā banka uzskatīja, ka tā ar savu monetāro politiku var ietekmēt tikai šīs īsākā termiņa tirgus likmes. Ilgāko termiņu nosaka, kā jau es tev iepriekš teicu, bankas pašas balstoties uz to, kādu nākotni viņas sagaida šīm īstermiņa likmēm. Un centrālā banka ilgu laiku uzskatīja, ka tā ilgtermiņa likmes tiešā veidā nevar ietekmēt. Un tā tas tika pieņemts un tā tas darbojās. Tas, kas mainījās krīzes laikā, bija tas, ka bankas, centrālās bankas, pēkšņi iedomājās, ka viņas taču ar savu komunikāciju spēja ietekmēt arī to, kādu nākotni sagaida šīs bankas un tirgus dalībnieki vispār. Un līdz ar to dzima šī ideja. Ja centrālās bankas spēja ietekmēt to veidu, kā tirgus dalībnieki un bankas pašas uztver nākotni, tad centrālās bankas iznāk, ka spēja ietekmēt arī ne tikai šo īstermiņa likmes, bet arī ilgtermiņa likmes. Un tādā veidā radās šīs centrālā banka superspējas, par ko mēs šobrīd runājam. Jā, bet tad ir jautājums, ja tas ir tik vienkāršs un fejns instruments, tad kāpēc viņš nebija izdomāts jau agrāk? Zināmā mērā varētu teikt, ka īsti nebija vajadzības. Sistēma darbojās tādā veidā, kā es tev aprakstīju, pietiekami labi pirms krīzes. Bet krīzē atklājās, ka šīs sistēmas tomēr darbība ir zināmas robežas, jo tad, kad centrālās bankas mēģināja šīs procentu likmes samazināt, viņas samazināja savas šīs īstermiņa likmes, vienā brīdī nonāca pie robežas, kur šīs likmes tālāk vairs samazināt nav iespējams. Jā, bet tad ir loģiski jautājums, ja krīze tagad nosacīta, mums tā kā ir pāri, vai nevar teikt, ka šis instruments atkal piederēs pagātnē? Nu, tas bija tāds krīzes instruments, bet vairs nav vajadzīgs. Mārtiņ, zini, man šķiet, ka šis instruments ir izrādījies tik vērtīgs un tik noderīgs, ka, lai gan mēs viņu krīzē izdomājām un atradām, es domāju, ka mēs viņu paturēsim un izmantosim diezgan aktīvi arī pēc krīzes.